Labdien, man dārgie! Jēzus krustā sišanas svētki. Viņi ir atnesuši mūsu dzīvē kaut ko ļoti īpašu, jo tā ir lielākā uzvara, jo Jēzus Kristus mira nevis par saviem grēkiem, bet viņš mira par mūsu grēkiem. Tātad viņš ir uzvarējis grēku, viņš ir uzvarējis sātanu, viņš ir uzvarējis šo pasauli, viņš ir uzvarējis miesu, tāpēc arī sauc lielā piekdiena. Tātad Jēzus uzvara. Tā ir lielākā uzvara. Jēzus ir vēstures centrs, Jēzus vislielākais ir uzvarētājs, un par viņu tāpēc ir sarakstīts visvairāk grāmatu, visvairāk dziesmu, dzejoļu, visvairāk ir liecību sarakstīts, un mēs zinām, ka Bībele tā ir vispopulārākā grāmata. Un mēs šodien esam ļoti priecīgi par to, ka Jēzus Kristus to ir izdarījis ne vienkārši par visiem mums, bet viņš ir izdarījis par katru vienu. Tātad Jēzus ir mans personiskais pestītājs. Es zinu, ka tās naglas, kas bija izdurts caur viņu rokām un kājām, un tas nebija vienkārši, ka naglas viņu turēja tur krustā, bet tas bija tāpēc, ka tie bija mani grēki, kas viņu piesita krustā. Un tad, kad arī viņam teica, kāp no krusta lejā, mēs ticēsim, Jēzus Kristus nenokāpa. Jo, ja Jēzus Kristus būtu nokāps, ja viņš censos pierādīt tiem cilvēkiem, ka jā, es esmu tas īstais, tad nenotika tas pats galvenais, ko Tēvs jau bija iepriekš paredzējis, ka Jēzum būs jābūt kā šim nevainojamam jēram, tātad bezgrēcīgam. Un viņš paņēma visus mūsu grēkus un uzlika uz savu dēlu. Un bija pat tāds brīdis, ka tēvs vairs nevarēja uz to skatīties, viņš novērsās no Jēzus, un Jēzum bija tas laikam vissmagākais brīdis. Jā, viņam bija ļoti sāpīgi, ka viņš bija viss izmocīts, un āda bija noplēsta, viņš bija ļoti sists, šausts, apspļaudīts, garīgi arī bija liels spiediens, jo visi grēki, visas depresijas bija uz viņu uzliktas, un slimības bija uzliktas. Bet briesmīgi bija to, ko Jēzus Kristus nekad nebija piedzīvojis, ka vairs nesajuta tēva klātbūt. Viņš teica, tēvs, kāpēc tu mani esi atstājis? Jēzus to visu izdarīja, lai izietu visam cauri, lai šodien varētu saprast, kā būt cilvēkam, kad nav Dieva klātbūtnes. Kā tas būt bez Dieva šai pasaulē, lai varētu būt par to, kurš var iežēloties. Viņš ir mūsu augstais priesters, viņš ir mūsu aizstāvs stāv priekšā, kā arī reiz kāda meitenīte, kad viņai jautāja, saka, ko tu izdarīsi, kad tu nāksi Dieva soģa troņa priekšā? Viņa sacīja, es noslēpšos aiz Jēzus. Tātad Jēzus šodien ir man vienīgā cerība, Jēzus ir mana dzīvība, mīlestība, Jēzus ir tas, priekš kā vispār es dzīvoju. Un tāpēc mana mūžīgā dzīvība, tas nav vienkārši tur zelta ielas un kaut kāda skaistuma debesīs, bet tas ir mans kungs Jēzus, ar kuru es tagad jau šeit virs zemes tur attiecības. Un es zinu, ka arī mūžībā šīs attiecības turpināsies, tāpēc ļoti labi, ka mēs varam būt patiesīgi attiecībās ar viņu. Un mums nav šaubas, vai tiešām Dievs mani mīl, Dievs parādīja to, ka tiešām es tevi mīlu, es atdevu par tevi visdārgāko. Un Bībelē teiks tā, ja Dievs savu dēlu nav saudzējis, bet atdevis par mums visiem, kā līdz ar viņu nedāvinās mums visas lietas. Tāpēc nešaubies Dievā, nešaubies viņa mīlestībā, nešaubies par to, vai Dievs vispār tevi pieņem, vai viņš vispār ir tavā pusē, vai viņš nav dusmīgs uz tevi. Zini to, ka visas dusmas tēva krita uz viņa dēlu. Tātad viss tas, kas Dievam dusmoja tevī, tie grēki, viss tā ļaunā daba, tas viss bija novērstas, tā kā Jēzus, tā kā zibeņu novedējis. Tātad visi tie zibeņi, viņi krita uz Jēzu, lai tu varētu šodien būt brīvs. Un es gribētu izlasīt šo stāstu par to, kā tas viss notika Lūkas 23. Nodaļā no 33. Panta. Un kad tie nonāca tai vietā, ko sauc par pieras vietu, tad tie tur sita krustā viņu un tos ļaundarus, vienu pa labo, otru pa kreiso roku. Bet Jēzus sacīja, Tēvs piedod tiem, jo tie nezina, ko tie dara. Un tie viņa drēbes dalīdami kauliņus pār tām meta, un ļaudis stāvēja skatīdamies, bet arī virsnieki viņu izsmēja sacīdami, viņš citiem palīdzējis, lai palīdzas pats sev, ja šis ir Kristus Dieva izredzētais. Un arī karēji viņu apmēdīja, piegāja un viņam etiķi atnesa un sacīja, ja tu esi jūdu ķēniņš, tad palīdz pats sev.
un virs viņa bija uzraksts: šis ir jūdu ķēniņš. Un viens no pakārtējiem ļaundariem viņu zaimoja sacīdams: ja tu esi Kristus, tad glāb sevi pašu un mūs, bet otrs to norāja un sacīja: arī tu nebīsties Dievu, kas esi tajā pašā sodā. Un mums gan pareizi notiek, jo mēs dabujam, ko esam pelnījuši arī ar saviem darbiem, bet šis nekā ļauna nav darījis. Un viņš sacīja: Jēzu, piemini mani, ka tu nāksi savā valstībā. Un Jēzus tam sacīja: patiesi es tev saku, šodien tu būsi ar mani paradīzē. Un tas bija ap 6. stundu, tad tapa tumšs pār visu zemi līdz 9. stundai, un saule tapa aptumšota, un priekškars templī pārplīsa vidū un pušu. Un Jēzus sauca skaņā balsī: Tēvs, es nododu savu garu tavās rokās, un to sacījis, viņš nomira. Un virsnieks, redzēdams, kas notika, Dievu teica un sacīja: patiesi šis bijis taisnis cilvēks. Šī raksturvieta parāda mums šo te notikumu un parāda Jēzus sirdi, ka Jēzus arī krustā ir glābējis. Jēzus arī krustā spēja aizlūgt par tiem, kas dara ļaunu. Un viņš ir krustā par liecību tiem, kas no lejas skatās uz viņu. Un šis virsnieks varēja atzīt, ka jā, šis bija kaut kas īpašs. Tad viņam iekrita šī ticības sēkla viņa sirdī. Tāpēc mums šodien ir tāds Dievs, kurš ir par mums, ir ar skatu uz mums, un viņš vēlas, lai mēs varētu pietverties un ar tādu pilnu paļāvību turēties pie viņa, jo mums ir tikai viens vārds zem debes dots, kurā mums ir lemta pestīšana, tas ir Jēzus Krista vēc. Ja Jēzus tā par mums nodavās, tad mums katram arī pilnībā ir jānododās priekš Dievu, priekš viņa slavas, lai viņš varētu izdarīt to, ko viņš ir paredzējis caur mums. Mīļais Dievs, paldies Tev par šo cilvēku, paldies Tev, Jēzus Kristu, ka arī viņa sirdī ir šī dārgā ticība, Dievs, ko Tu arī man liks sirdī. Paldies, ka Tu esi mūsu ticības iesācējs un piepildītājs. Paldies, Jēzu, ka Tu esi tas, kurš vēlies glābt katru cilvēku. Paldies Tev, mans mīļais Dievs, ka Tu dod vairāk, ko mēs lūdzam vai domājam, kā arī šis cilvēks lūdz, ka tik Tu piemini viņu vārdu. Tu viņam sacīji, ka būsi kopā ar mani paradīzē. Slāva Tev par to, Jēzu. Es lūdzu svēti arī šo cilvēku, lai par viņu nāk Tavu žēlstību. Lai Dievs, mans dārgais, šis notikums, kas notika krustā, pa jaunam atvarās priekš viņa, ka tas ir tieši priekš viņa, lai Dievs tas viņu stiprāk skar, lai viņš neskatās, kā daudz gaiga ar krustu un vienaldzīgi skatījās, bet lai viņš skatās uz to, ka viņam bija jābūt šai krustā, bet tu aizgāji viņu vietā. Es lūdzu, Dievs, man svētī šo cilvēku, lai viņa sirdī ir dziļa ticība un dziļas attiecības ar Tevi. Paldies Tev, mīļais Dievs, par visu, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Lai Dievs Tev svētī, visu labu!